Nu, kas par reklāmām? Kad dvēsele sāp Emīlijas kliedzens YouTube gaitenī. Ok. Opa, depresija. Tur bija depresija dzejolis. Regu topošās aktrises. Ok. Redzi, 10 lietas, ko nedarīt. Pirmā. Nedrīt? Nedrīt pirmajā randiņā, būs bebji. Nu labi, ko nedarīt? Šeit, Santa un Angelina. 10 lietas, ko nedrīt pirmajā randiņā. Un šodien mēs runāsim 10 ko lietas, nedarīt? Ko nedrīt pirmajā randiņā. Vismaz, ko nedrīt. Laikam nebezdēt. Pirmā lieta. Noteikti. Nerunājiet tik klusu. Čā! Kas tās mird? Nopirdos. Jo, nevienam nepatīk. Tu neesi bijis pirms tam dušā un ja tu neesi iztīrīs zobus, tad es gribu bučoties, tas būs tā. Ploņķis tā darība. Nav obligāti jābučos. Nu jā, bet vispār nekārši runāt. Viņam ir pofik pa visu īstenībā. Otrā lietā. Vispār, tad vārāk tēmēt acīm, jo mēs uz lupu krāsas, jo... Pagad tas ir attiecinājums uz meitenēm vai večiem. Tad meitenes smird? Vai reāli ir meitenes, kuras smirdīgas iet uz randiņiem? What the fuck? Večiem vajag tieši savādāk, kaut kā vajag noslēpt, piemēram, ja jūs kaujaties. Piemēram, zilums uz mutis ir. Ei, bet tas ir krūtāk. Jā, zilums? Tad tu pēc to izskaties. Okay. Meitenēm patīk skarbie. Ja kāds grib, dodiet man pa muti. A, Dievs, nē! Aizē, notīriet. Jūs nevis obligāti. Kas tu vien tu sabučošanā? Nē, es nezinu! Zēnus vispār biedēja, kas pieaugt tas lūpkrāsas. I cevišķi pirmajos randiņos, nopiet. Melo. Melo! Melo! Es labprāt skatītos uz spilgt rozā ar lūpkrāsā. Tā krūtē! Trešā lieta. Nesēdi savā telefonā. Savādāk viņam būs tāda. Un jā! Parasti meitenes ir tās, kuras sēž telefonos. Jā. A ko darīt, ja tu esi YouTubers? Fakin tev jāsēž telefonu, lai šērot video. Jāatbild komentāriem. Tāpēc ir jāsēž. Sorry, jā, bet šis nav legit. Jāsēž reāli telefonā ir. Tieši tā. Pagaidi, es ātri izlasīšu tur. Smieklīgs tweets. Man uzriksti. Labi, jā, izklausies. Čau, jā! Nē, es teicu esmu randiņā. Es tev laikam vēlāk pasakot. Te prasītos piezumot seipā. Jā, zoom action. Uzvedies nedaug tā pieklaiga. Esi tu pats, bet nepārspila. Paga, es tagad nesaprotu, ka... Kam tas ir domāts? Tas ir meitenēm? Meitenēm vai večiem, bet tas vēl joprojām nav saprotams. Jo pirmkārt, jā, kā viņas var zināt, ko darīt večiem? Jā, man smirdēta elpa, jā, bet es aizmirstu iztīrīt zobus. Jā. Man būtu pofiga īstenība, es ietu tā patām uz turieni. Es aiziet uz veikalu pēc orbita. Pēc skatāju pēc čuvenēm, jā. Jā. Tu vari aizmirst neiztīrīt zobus, bet tu vari kaut kā to atrisināt. Vienkārši pasaki randiņa laikā vai pirms tam aizēju un iesnīko veikalā, ribi vai maksimā, paņem fucking orbita. Labāk neatraugājies, nepirm. Jā, to parasti. Nesnībīgi zobus. Nav leģiet. Var bezdēt. Var bezdēt. Ir jābezd. Ko tu šodien... Vēl ir kaut kas? Es laikam... Nu tā, tā ka neviens nedara. Piektā lieta. Noteikti nedā par bijušajiem. Es teicu, ka viņš būs pie maniem, bet es viņam pazvanīju. Un es jautāju, tā kā... Nē, viņš man pazvanīja. Un tad es nevišām pacēlu, un dzirēju fonā bija bijušās balsi. Ziniet, kas ir sestā lieta? Pagaidi! Un tad... Normalizējiet skaņu! Tik klus! Un tad es viņu pazvanīju, viņš teica, ka viņš ir viens. Bet nopietni zadrot jautājums. Un šis ir meitenē visam, kas šajā skatā. Jā, lūdzu, nenāc iekšā. Viņš pēc šī ten lurč izskatā. Ir godīgi, you call. Chill. It's only game. Chill. Okay. Mēs nespēlējam. Mēs reaktojam. It's only video. Chill. Bet ļoti sulīgi man patīk. Paldies tev, Jara. Čau, tas ir smuka, bet mana... Paga, kas?
Tas vēl tas pats par bijušajām? Es reāli ne... Bijusi. Jānāns iztrauc jā, reaktot. Bijusi. Nē, vēl pirms bijusi, bija smukāka un jau bija lielāka pupi. Neinteresē, viss tas nepagaidā. Viņš ļoti nevēpjūtīties, jo viņš tevi uzaicinājis uz randiņu, viņš grib tevi iepazīt, bet viņam sāc par saviem bijušajiem. Like, what? Sestā lieta. Pagā! Skaties! Nevajag jo viņš tevi uzaicinājis uz randiņu, viņš grib tevi iepazīt, bet viņam sāc par saviem bijušajiem. Like, what? Tu stāsti viņam par saviem bijušajiem, ja? Atceries to. Bijušajiem. Un vēl manai iepriekšējai bijušajai bija smugāk pakaļ. Tāpēc. Te par meitenēm runā? Neinteresē, viss tas nepagaidā. Viņš ļoti nevajag jūtīties, jo viņš tevi uzaicinās. Tu saprati tīko? Te runāji trešajā minūtē teica, ka vecis runā par bijušajām meitenēm, cik viņām ir bijušajām bija tur pupiņi, tur dibentiņi. Un šeit saka, ka viņš, tas vecis jutīsies neveikli, kad meitene runās par bijušajiem. Sestā lieta. Jautājumi viņam jautājumus, lai nav tā, ka tas tikai stāsts kaut ko par sevi, vai vispār nerunā. Tu zināji, manam sunim ir 3 gadi, un reāli viņš man tik ļoti piestā, mēs esam tik ļoti līdzīgi. Tev ir suns, labi, ne, pagaidi, klausies tālāk. Reāli, zināji, mans kaķis ir tik stilīgs. Nē, klausies, es tevi runāju. Un... Nu tas kā kuram, man piemēram patīk, kad meitenes runā. Jā, lai man mazāk jārunā. Lai kakas saudzies priekš strīmiem vakarā. Jā, vau. Aizties sarunā. Un ja viņš to jautā jautājums, tad arī jautājums, tad viņš tikai stāsti. Bet ne, jā, vienkārši jā, nē, kāpēc? Es nezinu, dāju visam meitenes. Bet arī nestāst uz vienu jautājumu pusstundi ilgu atbildi, jo nevienam nepatīk ļoti prāpīgas meitenes. Man patīk. Septītā lieta. Nepatiesa informācija, sastais punkts neskaitās, sasto punktu vispār vajag... Neņemam vērā. Dzēšam ārā. Dzēšam ārā. Ierakst komentārā. Sastais punkts nestrādā. Sastais punkts ir meli. Ejam tālāk. Tālāk. Nejauka pret apkārtējiem. Un pret viņu, protams, kā arī. Ej! Tu apkalpotāji atnāc man uz šurp. Jā, es to noteikti došu dzeram un atvēl savu pakaļ šeit. Es atvainojos, viņa tā negribēja. Aha, ciņas dar. Tu kaut ko, es vispār necirdēju neko. Es centos saprast, par ko tur ir. Es mēģināju ieklausīties, ne ideju, es sapratu, ka pieņemsim, tu čili pizzā sēdi un nāk tas waitress. Waitress? Apkalpotājs ir waitress? Tu svolač nāc šurp. Es neiebraucu, kas bija apkalpotājs, es nezinu, kāpēc, es reāli neiebraucu, jā. Nu, tas, kas ēdienu, ķipa, jā, nes. Jā, waitress. Un tam, ķipa, dirš virsū tur. Nu, bet tas ir loģiski, ka to, tas nav obligāti randiņos jādara, tas vienkārši, kaut vai tu viens ej tur. Viņam zvani. Un tu viņam raksti, un viņš to neatbild. Stop it, pietiks. Pagaidi. Varbūt viņam patiešām prizādējās telefons, bet varbūt viņam... Tu ne... Jarans going mad. Jarans is fucking drinking. Kļoti viņam tagad... Cik viņš te? Viņam tagad ar draugiem ir kāds. KO? Devītā lieta. Mēs varam atgriezties pie astotājas, neko nesapratu. Jā. Es pazudu pie sastā. Lielīties, lielīšanās, tā ir īpašība. Tas cilvēkam jau ir iekšā, ja viņš lielās, tad viņš lielīsies trešdien, nevis arī pirmdien. Jā. A kāpēc viņam vajag tip, lai viņam zināt, ka viņam randiņā nevajag lielīties? Ja viņam tas ir iedzimts, viņš lielīsies pēc 5 gadiem. Jā, ja viņš nedarīs to tā, viņš darīs to vēlāk kaut vai. Tieši tā, takši to nevajag, šis ir slikts punkts, šis bija 9. Šis ir slikts punkts, meitenes, šis ir slikts punkts. Bet šim ir kā 3 slikti punkti jau, no 9. Jā. Tu varēsi esat vēlākai draudzinai, vai pateik, ka viņš bija randiņā, bet
Nevajag to stāstīt visiem, visur un visās detaļās. Nevajag to rakstīt visādā visos Twitteros un Instagramos bāz bildes rakstīt. Tā, par to, ka bija randiņā, jā? Jā, un nestāstu visiem saviem draugiem, ja viņš uzzinās to, kāds tie draugi nebūs. Bet ja bija smuka meitene, tad... Tad ir prieks padalīt. Jā. Otrkārt pastāv iespēja... Varbūt tā būs vienīgā smukā meitene, ar ko varēs iziet ārā. Paldies, ka skatījāties mūsu video. Nē, nu nav par ko, protams. Varbūt tev kaut kas ar šo arī nesakritās. Jo... Plus mīnus, dažas lietas nesakritās. Bet mēs mējam par pārsvarā standarta situācijām, nevis... Jā. Reāli par tām bildēm. Man liekas, jebkurš vecis... 10. punkt? Jā. Okay. Man liekas, jebkurš vecis būtu priecīgs ar attiecīgo meiteni reāli nofotografēties. Jā, kurš 100%. Pirmajās divās fucking stundās, ja viņa ir skaista, izskatīga, viņš gribēs fotografēties, lai viņa čomi visi klasē redz, ka viņam, nu okej, okay, varbūt viņi daži padomās, vai viņi kopā vai kas, bet galvenais, lai redz, ar ko staigā, ar ko runā, ar ko tusē. 10 lietas, ko nedarīt pirmajā randiņā. Aiziet. Tātad 10 lietas, ko nedarīt pirmajā randiņā by FanFest TV. Nu, ko? Tā. Labākie eksperti meiteņu jomā. Jā. Jo mums ir bijušas tik daudz meitenes, ka jūs pat iedomāties jā. Nevariet. Jā, vars izskaitīt, bet to pat skaitīt vars. Nu, nevar tieši izskaitīt. Tieši tā, nu un... Tātad pirmais, ko nedarīt randiņā, nebezdiet. Jā, tas ir pirmais. Otrais. Es pateikšu uzreiz, bezdēt var, bet ja jūs to vēl klusos. Noslēpt. Tos. Un svarīgākais pirms tu pirdi, atceries, ko tu ēdi vakar. Ja tu ēdi kaut kādu skolas vai cūgaļu, you fucked up, jo to jūtīs tāpat. Tā. Bet ja tu ēdi tur maizi, desu, kaut kā tamlīdzīgu, tādas tā kā vieglu pārtiku, nekas nesmirdēs, vienkārši izlaid. Un tas izgaros tāpat, ka iegaros gaisā un jūsu mīlestība apēdīs to smirdīgo smaku. Otrais. Neņemiet līdzi tapetes, ko jūs taisījāties līmēt vakar jā. Sienā. Kāpēc? Kāpēc? Jo tad tā draudzene vai meitenā, ko tu izies ārā, viņas zinās, ka tev mājās vajag remontu. Es uzvēju, ka tu esi bombarņīgs. Bet tikai tagad domā par remontu, ka tu līdz šim nodzīvē sūdbedrē kaut kā. Okay, trešais. Trešais punkts. Nu. Šis ir, es teikšu, tāds diezgan vitāls. Lai arī tu to dari, nesaki pirmajā randiņā, ka tu brauci ar autobusu uz randiņu. Kāpēc? Nu, padomājot loģiski. Meitene satiks Džeku, jā. Ir tīpaši okej, okay, tev ir, nezinu, 18-19. Nu, meitenēm patīk mašīnas, jā. Protams, jā, oj. Patīk, un pirmā, pēdējā lieta, ko viņi grib zināt, ir tā, ka tev nav mašīna. Jā. Iemīlie, pierodi pie viņas, izdar tā, lai viņi pierodi pie tevis, tad mašīna varbūt tā būs sekundārais objektiv. Bet izdar tā, lai pirmajā stundā nav pieminēts tas, ka tev nav mašīna. Jā. Ceturtais punkts. Noslēp maku. Jopta. Jā, jo es pateikšu tā. Maks, izdara tā īstenībā, lai maks nav plāns. Jā. Un ja maks ir plāns, ir saliec tur kāds trīs kaut vai vecās kredītkartes. Pasaki vienkārši, man visi nauda kartēs stāv. Jā. Lai arī tev nav nauda. Piektais. Nekad nepiemini datorspēles. Nekad. Jo, tu pieminēsi pirmajā randiņā datorspēles, tas būs pirmais un pēdējais randiņš. Būs, jā. Sastais punkts. Nepiemini to, ka tu agrāk bija rajona gangsters. Kāpēc? Kāpēc? Tāpēc, ka parasti rajona gangsteri pārguļa ar visām pēc kārtas. Vai, dienī, mēs tā smējamies, it kā tas kaut kas slikts būtu. Jā. Nu, bet tagad tā, bet tad tava meitene sapratīs. Jā. He playa, man. He playa, hey, man. Jā. Septītais punkts. Nekad nesaki, ka tu filmē YouTube videoklipus, veci. Nekad. Nekad to nesaki. Tad burtiski pasaki, ka tu esi mērķis zoodārzā. Tieši tā. Astotais punkts. Nesaki, ka tu dzīvo pie mammas. Jā. Un ja tu pasaki, uzreiz saki,
Tas bija joks, es taču ākstos. Čista, pasaki viņai, ka tu dzīvo pie mammas, un tad skaties pēc reaction. Ja viņa saprot, tad šī ir real G. Jā. Ja nesaprot, tad saka, tas joks. Strīkals. What, un visu nākamā dienā vairs nekad neraksti viņu. Jā, vispār. Jo, zini, jo nu, nu, ja tu zini, ka tu pie muterītes dzīvosi vēl 5 gadus, tad nav talks viņai rakstīt. Devītais. Un devītais. Un šis ir tāds, diezgan tāds svarīgs punkts. No. Neved draudzini pirmajā randiņā uz McDonald's. Kāpēc? No, kāpēc? Tāpēc, ka tu ieies iekšā un ja tev garša McDonald's, tu gribēsi vēl. Ak, nē. Tu nopriekš, tu gribēsi vēl, bet viņa arī gribēs vēl. Viņa arī gribēs. Un ko tas nozīmēs? To, ka tev ir jātērē nevis 10 eiro sev, bet 20 eiro uz jums abiem gadiem kopā. Tā kā pats labākais ir iet pastaigās kaut kur uz parkiem. Un iet maksimā nopirkt rosolu vai kaķi salāts. Tieši tā. Nu, mēs nonācam pie pēdējā punkta. Nekad neskaties svešu meiteņu bildes randiņu laikā. Jā. Piemēram, ja tu Instagramā seko daudz meitenēm kā es, jā, un tu izdomā pavērt vaļā savu mobīlu un ieiet Instagramā, prikola pēc. You done fucked up. You done fucked up. Tad tev būs šādi. Tā tev tieši tas būs, un tad nemazi nebrīnies, ka viņa gribēs pēc 5 minūtēm jau iet mājās. Jā. Šie bija 10 tips. 10 punkti, ko nedarīt pirmajā randiņā vai Puffface TV. Tieši tā. Cerams, ka šis jums palīdzēja. Dabūs meitene. Jā. Ko dabūs meitenes? Jā, tiešām. Mēs ceram, ka mīlestība būs gaisā arī tur. Jā.